Lūk, tāda izskatās Rīga, bet ir Latvijas lauku iedzīvotāji. Savukārt tāds izskatās Latvijas prezidents. Varētu vaicāt, kas tas par murgu, bet tā ir patiesa realitāte, kur no internetā pieejamās informācijas ir vizualizējis mākslīgais intelekts. Piemēram, tāds tam ir radies priekšstats par Latvijas sportu. Simtiem tālīdzīgas bildes šobrīd ir skatāmas Rīgas fotomēneša izstādēs, kurās pirmo reizi dzīvu autoru ir nomainījusi mašīna. Tas ir aktuāli, tagad par visu par to runā. Nu, protams, ka es nebija iedomājies par to runās tik daudz, kā tagad par to runā, jo tā ideja tā kā, nu, pirms pusgada apmēram varētu teikt radās. Tā kā, bet nu, tā ir aktualitāte. Attēlu ģenerēšanai Arnis Balčus izmantoja piemēram tādu mākslīgā intelekta rīku kā Stable Diffusion, uzdodot tam radīt vīziju par kādu ar Latviju saistītu tēmu, piemēram politika, māksla vai folklora. Kas ir mans paradoks, ka tie attēli ļoti bieži patiesībā mums parāda to, kāda ir, nezinu, kāda ir mūsu vide, kāda ir sabiedrība, kāda ir kultūra, politika un tā tālāk. Nu, ko mēs it kā varētu negaidīt no mākslīgā intelekta, domājot, ka tas būs tikai kaut kādas utopijas un tikai kaut kādas tādas, nu, fantāzijas. Fotomēneša ietvaros notiek sava veida ekskursijas, kur laikā kāds no kultūras ļaudīm izvērtē mākslīgā intelekta Latvijas redzējumu. Režisora Krista Burāne reflektēja par izglītību, arī iztaujājot mākslīgo intelektu. Pievērsiet uzmanību tas, ko mākslīgais intelekts dara. Viņš analizē krāsu kā kaut kādu noteiktu simbolu, un viņš raksta: Celtne oranži sarkanīgā krāsā, kas varētu būt celta 19. Gadsimtā, varētu simbolizēt tradicionālo pieeju izglītībai Latvijā. Ja tas ir mašīnas radīts attēls, tad pirmkārt, vai varam to uzskatīt par fotogrāfiju, un otrkārt, kurš ir tās autors? Krista Burāne mākslīgo intelektu salīdzina ar sekmīgu skolēnu. Viņš ļoti precīzi mēģina šo informāciju skolotājiem iedot. Viņš pat prot analizēt, viņš pat prot sintezēt, un tomēr kaut kas tajā visā vēl līdz galam nestrādā. Un, nu, jāsaka, ka tā ir tāda cerīga zīme, ka cilvēks kā skolotājs joprojām tomēr ir zinošāks, jūtošāks un redzošāks. Ikdienu Rīgas fotomēnešu programmā mainās tēma, un ikdienu šeit izstāžu zālē Ģertrūdes ielā 64 mainās ekspozīcija. 31 izstādes cikls noslēgsies maija beigās ar mākslīgā intelekta secinājumiem par Latvijas nākotni. Bet tādus tehnoloģijas iztēlojas šī sižeta autors. Jānis Lācis, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.